Man neinteresē vienkārši tur pasēdēt un pēkamnistu un pēc tam ārā, nu, es gribu tikt, lai tiktu tālāk. Kā tu domā, ir izredzes? Es domāju, ka īstenībā ir izredzes, jā. Vēl viens krēsls ir brīvs? Viens ir brīvs. Un kā reizi tu var tur iesaisties? Jā, varētu iesaisties, vai arī vienkārši atņemt kādam citam krēslu un atstāt vienu krēslu brīvu. Labāk. Jā! Sākās šovs! Šovs var sākties! Golfiņu jau visu dienu spēlē. Ok, pataisno no golfiņa. Jā. Kā tā sauc? Leopolds, sveiks. Joprojām 20 gadi. Jā. Ekonomika Amsterdams universitātē. Ekonomists. Kas ar to golfu? Pastāst, kas tur notiek? Golfa noja, šitā ar vājiem sitieniem. Vājiem sitieniem pa mentoru. Mentora mašīna var būt, es nezinu, kaut kādas mašīnas riepas tur nejauši saripinājas ar bumbiņu, bet tā pa lielam nekas netiks sasists. Bet tas viss tēls šobrīd ved uz kaut ko, vai tas ir vienkārši šodien tu spēlē golfu un tāpēc tu ieradies tāds? Šodien golfa laukumā notiek daudz biznesa darījumu. Šīs dienas dziesma par biznesu. Ja godīgi, es ļoti negribētu dzirdēt, ka manas uzstāšanās jau kļūst garlaicīgas vai atkārtojas. Nu, šī ir tikai, principā, otrā uzstāšanās, ko viņi redzēs, bet varbūt viņiem jau liksies, tur viss atkal ir par naudu, varbūt, un tas jau pārāk daudz divas reizes, vien to pašu, kāpēc? Mēs te runājam par ļoti lielām likmēm, ja? Ja mēs tādās kategorijās varam te runāt. Mums ir viens vienīgs krēsls, viens vienīgs golferis ar pilnu čemadānu naudu atnāca šeit, un kas ir tas, ko tu darīsi, lai iekarotu šo krēslu? Jo šo krēslu par naudu nopirkt nevar, to tu saproti. Jā, tas jau izklausās diezgan problemātiski, bet šodien ir valstīt beidz burgerīšu krēkls. Neliela pamācība, pat dziesmā ieklausās vārdos, var saprast par to, ka aizņemties parāk daudz naudu nav laba ideja. Un, ja aizņemās parāk daudz naudu, var pazaudēt savu mašīnu, līdz ar to var pazaudēt savu māju, un pēc tam var pazaudēt arī savu sievu. Tā ir personīgā pieredze, vai tas ir... Tas ir centies nepieļaut šīs kļūdas. Bieži redzēts stāsts. Cenšos nepieļaut arī. Bet nu mašīna gan jau es pazaudēs. Četras. Ah, ok. Līdz mājai vēl ticis neesi? Nē, kā nu būs jāatmani šokar mājās. Ok, sapratu. Manuprāt, es šodien dabūšu krāslu. Es tur tīkšu iekšķā un neviens pat tā kā nestāvēs blakus, lai paņem to krāslu, bet ir vēl divi citi krāsli, pārējie varēs paņemt tos divus. Economics is just a big parabola. Like ain't that enough, you already got a toll. The monetary gains are giving you a boner. Light and same inserted there, I feel like loner. Really going deep with these options. So many lines I must be holding. Oh yeah, that gonna happen one day. The economy is going down, very un-American. The equation says you must have money to make more. What money's in question? I don't know. Infinite leverage money, boys. Make solid sums, make solid loans. Infinite leverage money, boys. I'm only 18 and I just declared bankruptcy. Solid return from the spy. They stopped making spy movies years ago. Losing money is a choice. Flip your phone upside down. Au, Leopold. Es sapratu šo žanru, un viņam ir jādod krēsli šim žanram, kā tādam žanram. Turpini iepriecināt mani, turpini iepriecināt mūsu X-faktoru skatītājus visā pasaulē. Tas ir ļoti labi, es domāju, tas ir galvenais vispār izklaides biznesa. Es domāju, mēs šeit tādās biznesa kategorijās varam runāt, vai ne? Izklaides biznesā mēs zinām, kas te darās. Un tas ir svarīgākais, ir izklaidēt cilvēks. Un tas tev izdodas. Bet runājot par tavu ceļu šajā X-faktoru stāstā un par to, kā es uz tevi skatos, kā es tevi redzu šeit, man jāsaka, ka laikam es uz tevi vislabprātāk skatītos YouTube'ā, turpini radīt savas superīgās dziesmiņas. Mani tas izklaidē katrā ziņā, bet man ir aizdoms, ka ar šo mēs tomēr līdz X-faktoru finālam netiksim. Šoreiz krēslu es to nedošu. Aiziet uz finansiālo izglītību. Tieši tā, uz neatkarību, uz finansiālu neatkarību. Arī finansiālu neatkarību, bet pa priekšu uz izglītību. Ok, aiziet. Paldies tev.
Jā, Leopolds īstais no turpmākās cīņas X faktora, bet es domāju, ka šajā sezonā viņš mums ienes tāds patīkams unikālas vēsmas ar savu mūziku, ar savu stāstu. Nu? Nu tā. Tāds grūvīgs gabaliņš, es iešazamoju. Jā, iešazamots. Nu jā. Un tas varbūt kāds beidzot otrais šazams. Nu, es domāju, pēc šī vakara Latvijas auditorijai tie šazami būs daudz vairāk. Cerams, jo. Un vispār to arī novēl tā nākotnē. Turpin radīt muziku, jau Reins teica, izklādēt mūs visus. Jā. Ir kādi komentāri par savu? Jā, šis vairāk ir labs izklādes gabals, bet arī tiešām, ja paklausās liriks, vārdus, tur ir ļoti svarīgi finansiāli padomi un veseli nozīmēs tā, jā, jo es pats esmu. Nosauc vissvarīgāko finansiālo padomu šeit. Neaizņemties pārāk daudz naudu. Ok. Tas ir visvarīgs. Skatītāji, neaizņemties pārāk daudz naudu. Marža vienkārši. Nevajag likvidēt savu kontu, nevienu kontu, nejauši. Bezmaksas finansiālā palīdzība, X faktori, krēsli izaicinājumos. Paldies, Leopoldi! Paldies! Turpin cīnīties! Un brauc, uzspēlēsim golfu kaut kad, jā.